Ņemot vairāk, ka Latvijā ir gana daudz bezsaimnieku klaiņojošu kaķu un tiek tērēta gana liela līdzekļa šo dzīvnieku uzturēšanai patversmēs, kā arī noķeršanai un sterilizācijai, turpmāk liela daļa kaķu būs obligāti jāapzīmē un jāreģistrē, ja vienkāršot sakot, tiem zem ādas jāievada mikroshēma. Mērķis mazināt dzīvnieku nokļūšanu patversmēs bezsaimnieka klaiņojošo dzīvnieku. Ja dzīvnieks nonāk patversmē, apzīmēts reģistrēts kaķis ļoti ātri atrod savu īpašnieku un atgriežas mājās. No 1. Jūlija obligāti jābūt apzīmētiem un reģistrētiem kaķiem, kas nonāk patversmēs, kaķiem, kurus īpašnieks uz kādu laiku atstājis dzīvnieku viesnīcā, kaķiem, kuri piedalās izstādēs izsolēs, arī kaķiem, kas Latvijā iebrauc no citām valstīm, kaķiem, kas tiek izmantoti pavairošanai, kā arī visiem kaķiem un kaķainiem, kas tiek pārdot vai dāvināt kādam citam, neskatoties uz to, vai tie ir šķirnes vai bezšķirnes. Un vēl viena kategorija ir kaķi, kas iet ārpus īpašnieka vai valdījuma esošās teritorijas. Kaķis, kas brīvi uzturas ārpus sētas, sterilizēts, apzīmēts, reģistrēts. Ja kaķis, piemēram, mitinās dzīvoklī, tad šī dzīvnieka apzīmēšana un reģistrēšana nav obligāta. Tomēr saimnieki tiek aicināti izvērtēt riskus. Es noteikti čipētu, viennozīmīgi čipētu, zinot šos te piesavināšanās gatījumus par kaķiem, kas izskatās labāk par vidēji statistisko ielas kaķi. Noteikti, jo tas ir kā īpašuma pierādošs dokuments un viens no kā pirmajiem argumentiem parasti, ko min, tas neatdevējs, vai tā būtu kāda glābēja biedrība vai vienkārši privāta persona, kuri nolēmus piesavināties šo te kaķi, viņa arguments ir, viņam mikročipa nav, viņš nevar pierādīt, ka viņš ir mans. Ja pareizi to izdara, tā ļoti maza rīsa graudiņa mikroshēma un tas neko nenodara. It sevišķi, ja mēs ejam un daram kādas citas manipulācijas klīnikā, tad pie reizes to var izdarīt un tā nav nekāda īpaša procedūra. Latvijas veterinārā ārstu biedrībā stāsta, ka šogad apzīmēto un reģistrēto kaķu skaits ir pieaudzis 3 reizes, salīdzinot ar tādu pašu laika periodu pirms gada. Ministrijā vērš uzmanību, ka arī tad, ja kaķene sapārojusies neplānoti, šis dzīvnieks ir jāreģistrē. Ja nejauši sapārojās, primāri es savu kaķeni reģistrēju datubāzē, ievelku ķeksīti, kad mans kaķis tiek izmantots pavairošanai, tad, kad piedzimst kaķēni, attiecīgi viņus arī reģistrēju datubāzē, pie atsavināšanas mainās īpašnieki, ja man kaķis vairāk netiek izmantots pavairošanai, es veicu atzīmi un izķeksējos ārā no šīs datubāzes un tālāk dzīvoju ar savu kaķi, kurš netiek izmantots pavairošanai, bet apzīmēts un reģistrēts viņš būs. Vienlaikus tiks arī pastiprināta kontrolēta kaķēnu tirdzniecība un dāvināšana. Būs noteikts kritērijs, kad sludinājumā ir jānorāda mikroshēmas numurs. Tas nozīmē bez apzīmēšanas un reģistrācijas pēc 1. Jūlija arī kaķēnus nevarēs atsavināt, pārdot. No 2025. Gada plānots noteikt par obligātu pienākumu suņu un kaķu pavairotājiem vienalga vai tie ir šķirnes vai bezšķirnes dzīvnieki iziet apmācības. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.